Sveicināti visi, kas vēlas uzzināt jaunākos notikumus no Ventspils studijā Gonda Pūrniece un 15 minūtes palieciet kopā ar mums. Jau no rītdienas 1. Augusta apkura nedaudz, bet tomēr kļūs nedaudz lētāk Ventspilī. Ar ko tas izskaidrojums skatieties nākamajā sižetā? Lai ziemā dzīvokļos un mājās ventspilniekiem būtu silti, Ventspils siltums savlaicīgi iepēr kurināmo šķeldu visai apkuras sezonai. Konkurss par iepirkumu tika izsludināts māja sākumā. Šie iepirkumi noslēgušies, bija kopā pieteikušies 17 pretendenti. Līgumus mēs noslēdzām ar trim pretendentiem, trim firmām par zemākajām cenām un par kopēju apjomu nedaudz pāri virs 200 tūkstošu berkubiem. Vēl mums arī ir esošais līgums ar Latvijas valsts mežiem, kur arī cena attiecīgi tie ir arī indeksējusies. Ja tie indeksējas ik pēc 3 mēnešiem un arī būtībā šīs cenu līmenis tagad ir jau uz nākošo periodu, kas nākošiem 3 mēnešiem jau ir pilnīgi līdzvērtīgs ar šiem iepirkumu cenām, ko mēs veicām tikko šogad. Pagājušajā gadā apmēram tā vidējā cena bija kaut kur apmēram ap 29 eiro par vienu berkubu. Viņa krietni pieauga pagājušajā gadā salīdzinot ar pirms tam gadu iepriekš. Ja. Šogad viņa ir kaut kur robežās no apmēram var teikt no 21,50 līdz 23 ar kapējkām, ja, tā kā par vienu berkubu. Tā kā var teikt mierīgi, ka šī cena ir kritus kaut kur apmēram par, nezinu, 20-25%. 10. aprīlī Ventspilī stājās spēkā jauns siltumenerģijas tarifs. 1. augustā gaidāmas jaunas izmaiņas. Šoreiz apkuras cena samazināsies. Bija tagad 89 eiro par megavatstundu un būs 86,69 eiro par megavatstundu. Tie ir gandrīz 3% kritums, ja, bet tas nav viss. Ņemot vērā to, ka mums vēl ir iepriekšējās rezervas jāiztērē, kas iepirts ir par, kā es teicu, par 29 eiro apmēram par kubikmetru. Te šīs rezervas jāiztērē un tikai tad, kad aizies jau jaunā pirktā šķelda tiks sāks izmantot, tad viņš arī parādīsies šajās grāmatvedības atskaitēs visās. Un arī es varu teikt ar pilnu pārliecību, ka šis ir pirmais, varu teikt, tarifa cenu kritums, ja, būs vēl. Tās pilsētas, kurās pagājušā gadā bija tarifs ļoti liels, pār pa 100 un pār pa 200 eiro, ja, Ventspilnieki to neizbaudīja, Ventspilniekiem bija 54,90. Par to ir jāpriecājas, ka varēja maksāt krietni mazāk nekā citur. Ja? Tad te skaisti patbeigšu šo teikumu. Tad ir tā, ka šajās pilsētās, kurās pamat kurināmais ir gāze, šī gāze cena ir nokritis, un arī tieši šajās pilsētās visvairāk ir šo tarifu kritumu. Tas ir loģiski, jo katram tarifam ir pamatā ir izmaksas, un ja kurināmais ir lētāks, tad tur ir lētāk. Tā kā, ja salīdzina ar pilsētām, kur tieši notiek, var teikt, apkurināšana ar biokurināmo. Tad es domāju, ka mēs esam kaut kādā tur vidējā līmenī. Ja. Tāpat vasaras sezonā Ventspils siltums veic kārtējos remontdarbus un plāno rekonstruēt katlumāju Brīvības ielā 38. Projektā paredzēts nomainīt 2006. gadā uzstādīto šķeldes katlu ar nominālo jaudu 6 megavati pret diviem jauniem 5 megavatu jaudas šķeldes katliem. Pateicoties tam būs iespējams optimizēt katlumājas darbību vasaras mēnešos, kad pieprasījums pēc siltumenerģijas ir mazāks. Plānots, ka būvdarbi tiks pabeigti līdz apkuras sezonas sākumam 2024. gadā. Aizvadītajā nedēļā divu dienu vizītē Ventspili apmeklēja Ķīnas Tautas Republikas vēstnieks ar pavadošo delegāciju. Šī divu dienu programma paredzēja iegriešanos arī Ventspils augstskolā, kur vēstnieku pārsteidza 12-gadīga Ukrainas kara bēgle, kas mācījusies ķīniešu valodu Ventspils augstskolas mūžizglītības kursos. Jāpiezīmē, ka šī ir tikai viena no 5 valodām, ko ukrainieti prot. Tans un Geins vēstnieka amatā ir neilgi kopš šī gada jūnija. Ķīnas Tautas Republikas vēstnieka pilsētas apskats programmā bija gan izglītības un zinātnes centrs Vīzijumu, gan Ventspils koncertzāle un arī Ventspils augstskola, kur vēstnieku uzrunāja tie, kas apmeklē ķīniešu valodas kursus. Tas ir jau kāds 6. gads, kad mēs piedāvājam ķīniešu valodu un sākotnēji tā bija
pilsētas iniciatīva ar to skatu, ka ķīniešu valoda ir valoda, kas ir vajadzīga arī Ventspilī, jo Ventspils strādā ar ārvalstu investoriem, arī tai skaitā no Ķīnas. Un tūkošanas studiju fakultāte, par cik piedāvā apgūt valodas, tad arī ķīniešu valodas studentiem ir bijusi interesanta. Un arī nu, jau pilsētas iedzīvotājiem. Valoda šķiet ļoti sarežģīta. Tur tam patiešām ir jāvelta laiks. Tur nevar iet tikai uz nodarbībām un cerēt, ka būs rezultāts. Tur ir arī jāmācās. Ventspils augstskola piedāvā apgūt ķīniešu valodas pamats divos līmeņos – iesācējiem un ar priekšzināšanām. Vēstnieks bija pārsteigts, cik labi ir cilvēki Latvijā jau apgūst ķīniešu valodu, un īpaši pārsteigums bija 12 gadus vecu ukraiņu meitene, kura ķīniešu valodu apgūst tikai vienu gadu, bet spēja jau brīvi sarunāties. Aleksandra ar ģimeni Ventspilī ieradās pirms gada martā kā Ukrainas kara bēgle. Viņas mamma dzimtenē bija angļu valodas pasniedzēja, tāpēc ģimenē tiek lietotas vairākas valodas. Es runāju ķīņu, ukraiņu, angļu, krievu, vācu. Ķīniešu valodu un rakstību Aleksandra apgūst pēc savas iniciatīvas un uzskata, ka tā nebūtu nav sarežģīta. Arī latviešu valodu meiteni interesē vēl jau vairāk tāpēc, ka bēgļu ģimene nolēmusi palikt Latvijā. Tieši no Latvijas savulaik izsūtīts padomju režīma represētais vecvec tētiņš. Lingvisti, tie ir zinātnieki, kas studē valodas, uzskata, ka ķīniešu valoda ir pati sarežģītākā valoda pasaulē. Bet ja to izprot, tad viss ir ļoti vienkārši. Arī šī gada rudens semestrī Ventspils augstskolā tiks komplektētas jaunas grupas ķīniešu valodas apmācībai. Tikmēr Ventspils bibliotēkā šomēnes aizsāksies nodarbību cikls bērniem, kas vēlas apgūt latviešu valodu, kopīgi rotaļājoties, lasot grāmatas un analizējot noskatītās filmas. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija. Basketbola treneri Raita Cilerai pazīst vairākas Ventspilnieku paudzes, un nākamais stāsts būs par Raita Cilerai kausa izciņu Ventspilī. Devīto reizi Ventspilī norisinājās Raita Cilerai turnīrs 3x3 basketbolā. Šajā reizē piedalījās 40 komandas 5 vecuma grupās. Vecākā grupa cīnījās par Herbalife kausu. Open grupā startēja pusprofesionāli basketbolisti no Latvijas un Lietuvas. Viņi cīnījās par naudas balvu 500 eiro apmērā. Dodam iespēju jauniešiem pavadīt lielisku laiku, foršā atmosfērā, jūs redzat, svaigā gaisā ir mūzika, ir spēles, prieku un emocijas, un tas ir šī turnīra pamatā. Turnīrs nosaukts ilgadējā Ventspils basketbola trenera fizkultūras skolotāja Raita Cilerāja vārdā, kurš izaudzinājis nevienu vienu talantīgu basketbolistu paaudzi un daudzus krietnus cilvēkus. Priekš jauniešiem ļoti labs turnīrs, ideāla laika apstākļi, ideāla vieta, visi teiksim tikai gribēšana ir nepieciešama. Mums jau ir ko lepoties, mums Latvija ir pirmie olimpiskie čempioni, olimpiskie, tas ir neatņemams, kā saka, nav iespējams atņemt to nosaukumu tādu, un viņi pirmie ir. Un tā kā es domāju, ka visiem šitiem, ka šeit ir 12 gadi, 14 gadi, ka tālāk, kas te iesāca, ja teiksim, ka tiem ir kur tiekties. Tas sporta veids kādreiz bija tāda, kā var teikt, ne jau izspriedzes veids, bet nu, viņi piekopi, bet nebija godīgi. Nu, kaut kas tās sacensis, jā, bija arī jau tās iesākt tāds tūs, jau, teiksim, vēl, padom, bet tā pamazām, ja teiksim, ielās spēlē, kamēr aizgāja līdz sacensību uz līdz olimpiādē. Nu, tā tas ir aizgājis, un šajā brīdī mums ir un galvenā pirmie olimpiskie čempioni. 3x3 basketbols, ja biela basketbols, no klasiskā atšķirs ne tikai ar spēlētāju skaitu. Mums ir 10 minūtes spēles laiks, un jaunieši cīnās spēlē. Metiens no tālās distances 2 punktu vērtē, metiens tuvāk grozam 1 punktu vērtē, kas arī ir atšķirība, bet lielos vilcienos tas, ka spēle notiek uz vienu grozu, nevis uz diviem groziem, kā klasiskajā basketbolā. Bet basīts tāpat, bumba viena, noteikumi ļoti līdzīgi, un tas patīk jauniešiem. Jaunie basketbolisti centās pretiniekam neatdot nevienu bumbu. Emocijas no piedzīvotā zaudējuma vai izcīnītās uzvaras bija neviltotas. Nebija slikti pirmā spēle, bet nebija arī labi. Varējām vairāk pacensties. Uzvarējām, nē, zaudējām tikai pa vienu punktu, nav daudz. Bet, nu, tikai vienu punktu, jā. Labākais sporta veids. Klasiskais basketbols jums nepatika? Nu, mēs spēlējām īsti klasisko, bet nu, pavasar streetbolu. Liela atšķirība starp šiem? Jā. Jūs varat pastāstīt kādu? Basketbols 5-5 un 4-3-3, te ir uz vienu grozu, basketbols uz diviem un tā. Šeit ir vairāk arī agresīvāk.
3x3 basketbola turnīram bija labdarības raksturs. No dalības maksām savāktie līdzekļi tiks novirzīti zēna Gustava ārstēšanai. Turnīra laikā bija iespēja iegādāties ekskluzīvus t-kreklus, arī tādā veidā ziedojot naudu Gustava ārstēšanai. Šie ir īpaši veidoti t-krekli, tad tos veidoja Grandfather Hoodies Aleksandrs Bondars, un šis te dizains, ko mēs redzam, ir Dāvi Leismējera veidots, un tā doma šos kreklus šodien varēs limitētā daudzumā iegādāties, un visa peļņa no tiem tiks ziedota Gustavam, puisītam ar īpašām vajadzībām. Iespaidīgs bija arī pašvaldības uzņēmuma Butcher Challenge, jeb izaicinājuma turnīrs, kura dalībniekiem bija jāveic noteikti vingrinājumi, jāpārskrien pāri nelieliem šķēršļiem, jāmet bumba grozā un pēc tam jāatgriežas un jārealizē trīs punktu metiens. Gatavs, skatītāji kādai, uzmanību, esiet! Herbalife kausa izspēles 6. posmā 12 komandu konkurencē uzvarēja Lietuvas basketbolisti, kuri finālā apspēlēja Rīdziniekus. Šonedēļ aizsākam Ventspils dzimšanas dienas nedēļu, tāpēc ieplānojiet laiku Ventspilī un tiekamies! Trešajā augustā teātrinamā Jūras vārtī Ventspils pilsētas svētku virpuli iegriezīs alternatīvā roka balādes. Solisti Aija Vitoliņa, Attis Ieviņš, Jānis Aišpurs, Attis Zviedris, Ventspils kameroķestis, Ieauktais koris Ventspils un diriģents Aigars Merī, Coldplay, Green Day, Rammstein un citu slaveni izpildītāju grāvēji jaunā skanējumā. 3. augustā Ventspilī teātrinamā Jūras vārtī. Biļetes Biļešu paradīzē. 11. augustā Ventspils poliklinikā pacientus konsultēs tehniskā ortopēde Evita Kučērova. Tehniskais ortopēds ir speciālists, kurš diagnosticē un koriģē kustību un balsta sistēmu. Speciālists sniedz konsultācijas, kā arī veids gaitas un stājas analīzi. Konsultācijas laikā nepieciešamības gadījumā tiek izveidots rehabilitācijas plāns. Pieteikties pa tālruni 636 22 131.